Labdien visiem! Man sauc Andrušu Lajus, un mēs esam festivālā Lampa. Ja nu kādam tas vēl nav skaidrs, man vienkārši lūdzu pateikt to, ka mēs esam festivālā Lampa, un šis ir viens no festivāla Lampa pasākumiem. Pirms mēs arī sākam, es uzreiz vēlos arī noziņot oficiālo informāciju to, ka festivāls Lampa kopā ar Tildes balsi vēlas nodrošināt reāla laikā runātā teksta pārvēršanu rakstītā tekstā festivāla klātienē. Tātad no mans pa kreisi ir ekrāns, kur jūs varēsiet redzēt šo te reāla laika teksta pārvēršanu rakstītajā. Diskusijas reāla laika transkriptiem var sekot līdzi papildus ekrānā, tātad novietotā pie skatuves vai arī tiešraistē, jo mēs šodien esam arī tiešraidē festivāla Lampa mājaslapā, bet šo te transkriptu var arī aplūkot, ejot uz lampa1.stilde.lv. Un runas pārvēršana tekstā nodrošina Tildes eksperimentālā mākslīgā intelekta runas atpazīšanas tehnoloģija. Tāpēc teksts var ietvert neprecizitātes, it īpaši, ja mēs neizsakamies precīzi vai skaidri nenorādam, kad mums beidzas teikums runājot. Tā kā mēs progresējam ne tikai tajā, kā mēs organizējam festivālu Lampu, kas ir šoreiz, kā jūs jau labi zināt, izkliedāt pa visu pilsētu, bet arī tehnoloģijās, kas nodrošina tātad mūsu sarunu konversiju vai pārvēršanu tādā kā publiskā mēdijā. Šodien mēs esam uz skatuves apgaismo, kas pēc manas izpratnes ir viena no galvenajām skatuvēm, jo te arī vēlāk šovakar notiks politiķu cepiens. Un šoreiz kopā ar Friedrich Ebert fondu mēs organizējam diskusiju par kapitālismu un par cieņu, jo tātad festivāla tēma ir cieņu un viens no droši vien tādiem sarežģītākajiem jautājumiem ir par to, kā cieņas afekts vai cieņas faktors realizējas ekonomiskajā sistēmā, kurā mēs dzīvojam. Es vēlos tādu mazu ievadiņu no sākuma piedāvāt tādas savas personiskās pārdomas, pirms es jūs iepazīstinu ar sarunas partneriem un arī uzskatīšu jūs visus pārējos par sarunas partneriem, jo tas mērķis noteikti būtu veidot tādu iekļaujošu sarunu un arī uzrunāt un dzirdēt jūsu viedokļus un jautājumus un komentārus. Tāpēc noteikti, ja jums jautājumi vai komentāri būs, es jums pavisam noteikti sniegšu to iespēju izteikties. Mums būs arī mikrofons, kas jums ļaus uzdot jautājumus mums skatuvē, tā lai arī cilvēki, kas klausās šobrīd tiešraidē, var arī jūs dzirdēt. Bet tas jautājums, protams, par to, vai cieņa ir teiksim, tā savstarpēji saskanīga ar kapitālismu ekonomisko sistēmu, ir viens no tiem, kas droši vien ir tāds, kas nav viegli atbildāms. Un es domāju, ka tas viens no tādiem mērķiem šodien diskusijai būs saprast, vai kapitālisms un cieņa ir kaut kas savstarpēji saskanīgs vai arī kaut kas savstarpēji pretrunīgs. Cerams, ka tā viedokļa dažādība mums šeit būs, lai mēs varbūt varētu saprast tās dažādās perspektīvas vai dažādos veidus, kuros domāt par šo jautājumu. Iespējams, ka tādas skaidras atbildes mums nebūs, bet šobrīd tas mērķis jau ir izglītoties un saprast tos dažādos veidus, kā jau es minēju, kā par to domāt. Tātad no vienas puses Latvijā mēs esam dzīvojuši kapitālismu sistēmā pēdējos 30 gadus, ļoti mērķiecīgi uz to esam gājuši. Un mēs nemitīgi dzirdam tekstus par to, ka mēs dzīvojam labāk nekā jebkad pirms tam. Mēs dzirdam arī tekstus, ka Latvija ir augsto ienākumu valsts, kas ir patiesībā teksts, kas izskanēja jau no Pasaules bankas pirms 8 gadiem. Un tas bija tātad laikā, vēl kad Latvija bija diezgan dziļā finanšu krīzē, bet jau mēs sākām dzirdēt šādu veidu tekstus par to, ka Latvija ir augsto ienākumu valsts. Un es domāju, ka arī tīri objektīvi vērtējot, protams, tādi objektīvie materiālie apstākļi ir nepārprotami uzlabojušies pēdējo 30 gadu laikā. Bet tajā pašā laikā ir skaidrs, ka šie te kapitālismu ieguvumi vai šī te kapitālismu sistēma realizējās diezgan nevienmērīgos veidos. Mēs nemitīgi arī dzirdam to, ka Latvijā nevienlīdzība ir ļoti liela. Latvijā ir pietiekami daudz cilvēku, kas joprojām ir dzīvo zem nabadzības sliekšņa. Un patiesībā interesanti, ka tieši seniori ir tie, kam ir vislielākais šis nabadzības risks, un tātad tie cilvēki, kas arī ļoti vēlējās dzīvot kapitālismā, droši vien pavisam noteikti lielākā daļa, bet šī ir tā cilvēku grupa, kas patiesībā šos te kapitālismu augļus ir izbaudījusi vismazāk. Un pēdējo 10 gadu laikā tā tendence ir arvien sliktāka un sliktāka. Un ik pa laikam, kad es vēlos iegūt tādu savā ziņā tādu realitātes čeku, ja, kā varētu teikt, Es ieeju Facebook grupā palīdzēsim viens otram, jo tur es vienmēr redzu dažādu veidu saucienus pēc palīdzības no cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā. Un arī iegāju arī vakardienu, tur uzreiz var redzēt, kādu veidu vajadzības cilvēkiem ir Latvijā. Un,
un lasot šīs vajadzības, kā piemēram daudzbērnu māmiņa, daudzbērnu ģimene, kuru lūdzu palīdzēt ar pārtiku un ar autiņiem, jo tēvam nepietiek naudas nākamo nedēļu, lai nosteigtu visu šīs vajadzības mājsaimniecībā, kur abas personas ir ar invaliditāti, viņiem ir nepieciešams nomainīt jumtu, un viņiem nav pietiekami daudz finanšu līdzekļu, kā arī nav pieejas šiem finanšu līdzekļiem, lai nomainītu jumtu, un, protams, tuvojoties rudenim un ziemai, šāda veida vajadzības kļūst aizvien aktuālākas. Ja, un māmiņa, kurai ir nepieciešama plīts un tā tālāk, vis kaut kādas šāda veida sociālās materiālās vajadzības, kas cilvēkiem pietrūkst. Tā kā no vienas puses tātad šī ir pārliecība, ka kapitālismā mēs dzīvojam labāk, bet no otras puses mēs nemitīgi saskaramies ar šādu veidu vajadzībām, kas noteikti neliecina par to, ka šie cilvēki dzīvo cieņpilnos apstākļos. Tātad šīs dienas mērķis mums būs mēģināt tātad saprast, kāpēc tā ir, vai šāda veida dažādie, teiksim, narratīvi par un ap šo te sabiedrību, kurā mēs dzīvojam, vai kā mums īsti par to domāt, kā mums savienot šīs divas dažādās perspektīvas, vai tātad viņas ir saskanīgas savstarpēji, vai arī, kā jūs minēju sākumā, pretrunīgas. Un, lai man palīdzētu atbildēt uz šo jautājumu, šodien mums skatos ir viesi, kurus es mērķiecīgi izvēlējos, lai mēs spētu aptvert tiešām tādu pēc iespējas plašāku šo iespējamo perspektīvu loku. No manis pa labu uzreiz sēž Liena Ozoliņa, kas ir asociētā profesora Latvijas kultūras akadēmijā. Viņa arī ir grāmatas Politics of Waiting, Workfare Post-Soviet Austerity and the Ethics of Freedom autori. Grāmata, kas cerams iznāks arī latviešu valodā, kādā brīdī mēs jau esam pie tā strādājuši pirms tam, bet grāmata līdz ar to par pēc krīzes periodu, vai arī nepareizāk sakot krīzes periodu, kur Liena pētīja tieši Nodarbinātības valsts aģentūrā notiekošo par to, kā cilvēki meklēja darbu un stāvēja rindās, notiek ļoti interesanti. Un šajā izteiksmē, es domāju, arī tā pretruna, kur es iezīmēju, noteikti jau tur ir iezīmējās. Tālāk sēž Adriāna Kauliņa, kas ir Svedbank ilgtspējas attīstības vadītāja. Viņa īstenos Svedbank ilgtspējas stratēģiju Latvijā un veido podcastu Tērējam gudri, un arī sastādīja rokas grāmatu uzņēmējiem par ilgtspējas prakšu ieviešanu, un kā izrādās arī ir viena no festivāla lampu dibinātājiem, vai ne? Tieši tā. Un visbeidzot arī Inese Vaivare, sabiedriskā aktīviste, kas ir biedrības Latvijas platforma attīstības sadarbībai direktora Vidzemes augstskolas docētāja un strādā ar ilgtspējīgas attīstības sabiedrības noturības un pēdējā laikā arī ar atbalstu Baltkrievijas pilsoniskajai sabiedrībai. Tāpēc aplaudēsim no sākuma, lai iesildītu arī mazliet jūs. Es jau jūtu, ka es te ļoti ilgi norunāju, ilgāk nekā es biju domājis. Bet sāksim to diskusiju, un tas mans mērķis tiešām ir uzdot pēc iespējas tāds plašāks jautājums, un tā nebūs intervija, tiešām būs diskusija. Sāksim ar šo te jautājumu, kurus jau iezīmēju. Ja? Tātad, vai kapitālisms nodrošina cieņpilnas dzīves apstākļus ikvienam, un es domāju, nebaidīsimies teikt ikvienam. Tātad ikvienam cilvēkam, teiksim, Latvijas sabiedrībā, vai arī šie nojāgumi ir fundamentāli pretrunīgi. Atvērts jautājums, es ļaušu jums iesākt ar jebkādām tēzēm, kas jums iespējams sagatavotas, bet mēģinot reaģēt uz šādu veidu jautājumu. Lūdzu. Paldies, Andri. Labdien visiem. Paldies jau vispirms par iespēju būt šeit. Paldies visiem organizatoriem par šo foršo pasākumu. Andri, ļoti svarīgs jautājums. Kapitālisms cieņa. Nu tad sākam. Manuprāt, pēc definīcijas kapitālismam kā ekonomiskai sistēmai nav mērķis un nav uzdevums nodrošināt cieņpilnas dzīves apstākļus visiem. Kapitālismā tātad pamata institūcija ir tirgus, un tirgu pamata principi ir privātās intereses un konkurence. Bet tirgus nav dabiska parādība, tirgus nav autonoms. Ideja par tirgu kā tādu autonomu, pašorganizējošu sistēmu ir patiesībā ļoti nesena ideja. Salīdzinoši nesena, 19. Gadsimta vidū radusies pēc mana lasītā. Un tātad patiesībā tirgu vienmēr rada vispirms jau un veido tālāk un organizē un uztur valsts, un tātad mēs varam teikt vēl plašāk sabiedrība kopumā. Tātad kapitālisms kā ekonomiska sistēma ir vienmēr plašākas sociālas un politiskas sistēmas sastāvdaļa un savā ziņā auglis un rezultāts. Un tad ir jautājums, tad kā kapitālisms tiek veidots, organizēts, regulēts. Kapitālismam ir dažādi tipi, dažādas nacionālās variācijas, kā tās var saukt. Un te, tā interese veidot, nodrošināt cieņpilnu dzīvi visiem,
tad tas ir tas kapitālisma organizēšanas un regulēšanas uzdevums. Un te atšķirās izpratne par to, cik tad mēs vēlamies, kā organizēt, cik regulēt. Pastāv tā, kā jūs teicu, tie dažādie kapitālisma tipi, kur tā gradācija ir dažāda. Nu, mēs pat varam teikt, ka tas pat nav akurāti teikt, ka dažās valstīs mēs mazāk regulējam un citās vairāk. Vienmēr valsts veido un regulē tikai pēc kādiem principiem. Nu, tā kā tas vienmēr ir izvēles un politikas jautājums. Labdien! Brīnišķīgs atvērums diskusijai. Liels paldies par to! Kā kapitālistu pārstāvi, es varētu teikt, ka kapitālisms arī mainās. Un tas kapitālisms, kur pagājušā gadsimta vidū aprakstīja šo te kapitālismu teoriju pamatlicēji, faktiski viņi runāja par trīs veidu kapitāliem. Viņi runāja par ražošanas līdzekļiem, viņi runāja par darbspēku, viņi runāja par kapitālu kā finansēm. Un kapitālista intuīcija un īstenībā cilvēka instinkts ir audzēt šo te kapitālu vērtību. Tas, ko pagājušā gadsimta vidū kapitālisti šīs te teorijas licēja nerēķinājās, ir ar pirmkārtām ar resursu ierobežotību, jo tajā laikā cilvēki nebija tik daudz, un tas skatījums varbūt arī nesniedzās tik tālu, un neviens neprognozēja, ka mēs šī tik dušīgi attīstīsimies. Un faktiski nerēķinājās ar vidi, kā ar kapitālu, ar ko ir jāstrādā, nerēķinājās ar sabiedrību, kā ar kapitālu, ar ko ir jāstrādā. Un es gribētu teikt, ka, protams, tas viss notiek pakāpeniski, un tas notiek savos burbuļos, bet tā mūsdienu izpratnē sāk rēķināties ar visiem šiem pieciem kapitāliem un reāli audzēt visu šo piecu kapitālu vērtību, ja? Jo no tā ir atkarīga uzņēmuma tāda, nu, sekmīga pastāvēšana. Un tāpēc, ja mēs runājam par cieņu kapitālisma ekonomikā, tad faktiski tas nenozīmē aizmirst par peļņu, bet tas nozīmē strādāt ar cieņu pret cilvēkiem un pret dabu. Nu, un es redzu šīs tendences parādamies, un es redzu šīs vērtības iedzīvināmies, un viņas nāk pa daudziem dažādiem ceļiem. Ir kaut kāds, nu, gradācija, līdz kurai mēs paši svēram soļus, un tad ir kaut kāds posms, kur mums noteikti vajadzēs uzšaut ar likumdošanu, lai mēs tālāk spērtu tālākos soļus, bet es redzu pozitīvu transformāciju. Tad es turpināšu, ja, un tad tev jādomā jauns jautājums. Faktiski, jā, ja runā par kapitālismu pārmaiņām, tad patiešām mums nav bērnu verdzība, vai ne, mūsdienās. Paldies vīriešiem, mums arī sievietes drīkst strādāt, ja, tā kā ir zināmas pārmaiņas patiešām notikušas. Bet jautājums ir tas, ko Adriana arī saka, mainoties varbūt tām formām, vai mainās arī mūsu domāšana. Ja? Un tad, ja mēs runājam, piemēram, kaut vai par šo pašu sieviešu tēmu, tad mums ir kaudzēm mazatālgotie sieviešu darbiņi, ja, skolotājas, sociālās darbinieces, ja, nu, būtībā tās jomas, kur sievietes ir ienākuši darba tirgu un dublē to, ko iepriekš viņas darīja mājsaimniecībā par brīvu, tad tagad viņām ir par mazām aldziņām iespēja to darīt darba tirgu. Ja. Tā kā es pat teiktu tā, ka, protams, pārmaiņas notiek, bet to, ko mēs redzam pēc tādiem, nu, varbūt faktiem, tas nenotiek, nu, 100 gadi varbūt nav ļoti strauji, vai ne, bet, nu, acīm redzam arī ar to ir par maz, lai tomēr būtu tādas sistēmiskas pārmaiņas. Nu jā, laikam jautājums ir tad par atskaites punktu, vai ne, ar kuru laiku mēs salīdzinam un ar kuru laiku salīdzinot mēs redzam pozitīvas pārmaiņas, jo man tomēr šķiet, ka tā tendence, nu, gan Latvijā, bet, nu, Latvija ir globālās ekonomikas pasaules daļa, un tās lielā mērā tās tendences ir Latvijā atspoguļo globālās tendences. Tomēr pēdējās desmitgadēs es tomēr neredzu tādu
pozitīvā virzienā ejoša tendence tam, kā kapitālisms attīstās. Nu, te ir jārunā par valdošo neoliberālisma kapitālisma formu, kas joprojām, kā kopš 70. 80. Gadiem ir nostiprinājusies, ir absolūti dominējoši, un mēs kaut kā tām dogmām īsti netiekam cauri. Un tā, ja mēs skatāmies, teiksim, uz, nu jā, skatāmies kādus indikātorus, ja mēs skatāmies, teiksim, GDP, nacionālā koprodukta pieauguma, ja mēs skatāmies tā, tad dažādās pasaules valstīs, jā, ok, koprodukts pieaug, bet ir daudz argumentu, kas atbalsta viedokli, ka tas ir pavisam nepietiekošs pavisam nepietiekošs indikators, kā mērīt progresu, ka ja mēs skatāmies uz ko jau Andris norādīja sākumā, uz nevienlīdzības rādītājiem, uz nedrošības, nabadzības, tādiem rādītājiem sabiedrībās, kas ļoti kaut gan it kā kopējais ekonomikas ekonomiskais labums, kopējā bagātība valstī varētu pieaugt, ja tā netiek tomēr godīgi un tā kā tiek izjusts par godīgu visiem, tomēr savā ziņā pārdalīt un visi to saņem, tad tas demokrātiskai sabiedrībai, kādā mēs tomēr ļoti gribam dzīvot un mēs ļoti baidāmies pamatoti no tādām autoritāru populismu tendencēm, kuras mēs redzam pasaulē, lai parādoties jau, nu tad tas ir tikai negatīva tendence un tas ir tas kapitāls modelis, kā jūs teicu, tā tad ir variācijas, ir modeļa kapitāls un tas ir tas modelis, kurā mēs, diemžēl, tagad tā dzīvojam un kurš tur, manuprāt, mums ir stipri jāpārdomā, pēc kādām vērtībām mēs organizējam sabiedrības, lai mēs tiešām, lai es varētu arī jums piekrist, ka mēs ejam pozitīvā virzienā. Joprojām pastāvot tēzes, ka pozitīvas pārmaiņas notiek, es varētu piekrist, ka līdzinējais tas darbības modelis, viņš nav devis to, par ko mēs tagad runājam. Tas ir, kāpēc mēs esam attapušies klimata krīzē un dabas resursu izsmelšanā, un tas ir, kāpēc mēs esam attapušies šajā te nevienlīdzīgā ienākumu sadalē. Jā, bet dinamika. Es gribu ticēt, ka viņi ir. Mēs tevis diskutēsim. Būtībā es gribēju vēl piebilst par to, ka svarīgi ir saprast, kas veido to pašreizējo sistēmu, jo mēs varam runāt par pārmaiņām sistēmā, bet viņas veido kādu noteiktu grupu vai grupas. Un privātiem sektoram ieņemot ar vienu lielāku lomu, ir noticis tāds zināms fenomens, ka daudzējādos procesos viņi ir uz līdzvērtīgas tādas, kā lai saku, uz līdzvērtīgiem svariem, kā valsts pārvalde, jo mums ir, piemēram, NTSP, kur notiek šīs sarunas, jā, varbūt privātais sektors nepieņem lēmumus, bet viņš ir tik ļoti cieši iesaistīts visos šajos procesos, ka nevar nemaz varbūt būt savādāk. Un kas ir tie, kas ir iesaistīti? Tie ir uzņēmumi, kuriem ir resursi. Un ja mēs Latvijā skatāmies, piemēram, vai mazie uzņēmumi ir pārstāvēti, protams, ka viņi nav pārstāvēti. Un līdz ar to visa šī sistēma, viņa patiesībā ir tāda vēl ar vien, tāda darba devēju, darba ņēmēju attiecību veidota, nevis varbūt tāda pilnīgi cita tipa domāšana. Un tad tas ir jautājums, vai šo jauno sistēmu vispār mēs varam mainīt, ja tie pārējie īsti nemaz netiek pie teikšanas, jo ne viņiem resursi, ne prasmes. Mums ir īsta diskusija ļoti labi. Es vēlos mazliet precizēt no tā, ko es dzirdēju šos te, kas, teiksim, varētu būt tiešām šie te iemesli, kāpēc atkal tie gan veidojās, gan šāda veida klimata krīze, ko piemina Adriana, kāpēc veidojās šie te nevienlīdzība un nabadzība, vai tas ir tāpēc, jūsuprāt, ka pastāv šis te kapitālismu dzinējspēks, kas, kā Liena saka, tas mērķis nav radīt cieņpilnas dzīves apstākļus, tas mērķis ir kaut kas cits. Vai tas ir kaut kas, pie kā mēs varam vainot šo te imperatīvu, ja tā mēs viņu varētu nosaukt, dzīties pēc peļņas un šādā veidā šādu mērķi censties nodrošināt, ka šie te labumi, teiksim, tā realizējās visā sabiedrībā. Vai arī tas ir tāpēc, ka, teiksim, citi mehānismi, kā piemēram valsts, ir tādi, kas nespēja balansēt varbūt šāda veida šīs te dziņas, kas eksistē, teiksim, privātajā sektorā vai arī, teiksim, citā sektorā.
Es varu piebilst par tām ziņām, jo tas bija tas, ko es arī, kas bija tas mans punkts, ja? Jo faktiski, ko mēs redzam arī, es minēšu piemēru no jomas, kurā es strādāju, tā ir globālā šī tā attīstības sadarbība, kur mēs palīdzam citām valstīm. Un šobrīd, piemēram, ņemot vairāk faktu to, ka valstīm paliek arvien mazāk naudas, jo nu, dažādi globālie optimizācijas procesi privātajā sektorā, lielajā privātajā sektorā nav jau nekāds jaunums, tie notiek. Un līdz ar to, protams, valstīm nav tik daudz naudas. Un lai aizpildītu šo caurumu, tiek iesaistītas bankas, lai palīdzētu un kombinētu šos attīstības palīdzības projektus ar kredītiem. Būtībā jau tie cilvēki, kur ir nabadzībā, viņi, nu, tātad, no vienas puses, protams, es zinu, ka Adrian teiks, jā, viņi mācās tā varbūt pārvaldīt savas finanses, kas arī ir svarīgs aspekts, bet no otras puses viņi jau tiek uzreiz ielikt šajā jūgā zināmā mērā. Ja? Tā kā es teiktu, ka tā globālā līmeņa privātā sektora ietekme ir tik grandioza šobrīd palikusi, ka patiešām nu, es neredzu pašreiz lielu iespēju tik no tās ārā tādā nu, legālā veidā pat. Jā, es piekrītu, ka tā tad ir gan tas kapitālisma mūžīgais dzinējspēks pelnīt vairāk, aizvien lielāku produktivitāti tā tālāk. Tad ir tā starptautiskā sistēma, uz ko Ines norādīja, kas lielā mērā arī veido to, kā valstis cenšas vai necenšas atbalstīt tirgu, lielās korporācijas vai savukārt atbalstīt sociālā taisnīguma principus savās sabiedrībās, bet esam arī vēl mēs paši tādā ziņā, ka ir tās vērtības vēl plašāk skatoties, jo valstis jau arī, nu, lielā mērā, protams, valstis valdības tās tomēr arī ir spoguļojums, atspoguļojums tomēr tādām plašākām sabiedrībā valdošām vērtībām, un te tāpēc arī, man liekas, ir tas briesmīgas teiciens, ka jāsāk ar sevi, bet nu kaut kādā ziņā jā, padomājot, cik lielā mērā mēs paši ļoti, ļoti identificējāmies ar tādām ļoti individuālām vērtībām, ar tiem konkurences principiem, cik ļoti lielā mērā mēs tos tirgus principus esam tā kā arī pat sevī pārņēmuši, ka, jo, ja runājot par cieņu, ar kā, nu tā kā, nopelnīt, un pats šis vārds, kā nopelnīt cieņu, kā justies cieņpilni un ko nozīmē, kāpēc, kā es varu iegūt cieņu, kā mēs to vispār izprotam. Un man liekas, tas lielais individuālisms, kas valda, kurā mēs dzīvojam, ka tikai, ja mēs sacenšamies, ja mēs kaut kā veiksmīgi konkurējam, ja mums kaut kas ir, ja mēs kaut ko sasniedzam, tad mēs esam vērtīgi, tad mēs varam viens otru par kaut ko cienīt. Nu, tas arī ļoti lielā mērā balsta šo te globālo politisku ekonomisko sistēmu, jo mūsu individuālās vērtības, mūsu kā cilvēku vērtības, ja mēs domājam, un Adrian, neņem ļaunā, bet diskusijas labāk, jo tu saki, ka mums kā cilvēkiem ir interese maksimizēt kapitālu. Nu, ja mēs domājam par sevi tādās ļoti ekonomistiskās kategorijās, kā mēs daram par savu produktivitāti, par savu efektivitāti, man liekas, mēs zaudējam daļu cilvēcības, jo būt cilvēkam ir kaut kas vairāk. Tas ir ne tikai runa, tur ir stāsts ne tikai par kapitālismu, bet par liberālismu, politiskā liberālisma filozofija, ideoloģija, kurā Eiropa, kurā Rietuma pasauli lielā mērā sakņojas, bet tas arī nav kaut kāds, nu, tas nav de facto, tas nav kaut kas dabisks vai objektīvs. Nu, tev interesanti padomāt par to, vai tā ir cilvēka daba, vai ne, maksimizēt, būt efektīvam, sacensties, būt produktīvam. Kas ir cilvēka daba? Cik lielā mērā tas, kā mēs par šīm lietām domājam, un esam tādi ļoti noderīgi kapitālismam subjekti, cik lielā mērā tas ir produkts noteiktām tādām politiskām ideoloģijām, noteiktām politiskām sistēmām, kurās mēs dzīvojam, kuru auglis mēs esam. Nu, bet mēs par to varam domāt, un to mēs arī daram. To var mainīt. Es gribētu piebilst, ka uzņēmēji jau nestrādā atraut no sabiedrības. Un es domāju, mēs visu piekartīsim, ka tā sabiedrība, kas ir šodien, tieši tādā vērtību izpratnē, nav tā pati sabiedrība, kas bija 90. Ja? Mēs kā sabiedrība arī attīstamies. Un sabiedrībā ir noteikta daļa, kas
ātrāk šīs vērtības iemanto, un tā ir aktīvā daļa, kas ar savu, nu, teiksim, rīcību un domu paušanu šo daļu pastiprina, nu, šo tendenci sabiedrībā pastiprina, un tādiet mainās sabiedrība. Un beigās jau uzņēmēji tādi paši cilvēki vien ir, un uzņēmumi nav kaut kādas abstraktas amorfas masas, tie ir cilvēki, kas pieņem lēmumus uzņēmumos, un arī viņu starpā ir šie cilvēki ar vērtībām, kuri iet to ekstrā soli cieņā pret cilvēku, pret sabiedrību, pret dabu, pret resursiem, kas pleš to savu skatījumu tālāk, nevis par ceturkšņu peļņu un šodienas situāciju. Un es domāju, brīvais tirgus skaidrs, nu, arī nu, tiksim, to klimata krīzi runājot, brīvais tirgus pats nu, tā kā proaktīvi neatrisinās lietas, ir nepieciešams intervences, bet kopumā arī nu, pēdējos, nezinu, 5 gados mēs arvien vairāk redzam, ko mēs redzam. Nu, agrāk bija tas stāsts par sponsorēšanu. Nu, tā kā tu esi uzņēmums un ir kaut kāda sabiedrības lieta, kuru tu atbalsti, kas tev patīk un es tev dodu naudu. Tad nākošā stadija, kad nu, tā kā uzņēmums arī mēģina būt labs pilsonis un visu savu sniegumu pieskaņot, jā, lai tas iet kopā ar to. Bet pēdējā laikā tas, ko mēs redzam, ir tādas nu, kopīgā labumā biznes, kas tiek radīts, lai veidot labumu sabiedrībai. Redz, tur uz tā ekrāna tilde, kas transkriptē mūsu sarunu. Ja, tas ir viņu core biznes, kas rada labumu sabiedrībai. Vai, teiksim, kaut kādi arī šie te finanšu instrumenti, kas ir radīti klimata jautājumu risināšanai, kas joprojām ir peļņas avots, bet viņi rada pozitīvu nospiedumu. Ir skaidrs, ka mēs neesam vēl tur, kur mums vajadzētu būt, un ne sabiedrībā, ne arī absolūti visos uzņēmumos ir tā izpratne, ka visi cilvēki ir vienvērtīgi. Un īstenībā tā vēl tā kā ir pirmā klase, vidusskola būtu saprast, ka visi cilvēki un visas dzīvās būtnes ir vienvērtīgas. Ja? Un ar tādu attieksmi strādāt un dzīvot. Bet nu, tas ir evolūcijas process. Es mazliet pakavēšos pie tevis, jo tas, ko minēja Inese par to, ka privātām sektoram ir aizvien grandiozāka ietekme, teiksim, uz sabiedrību kopumā. Un ir skaidrs, ka privātais sektors primāri, vai arī nē, organizēs savus lēmumus par un ap kaut kādiem šādiem peļņas apsvērumiem. Kā jūs balansējat šos dažādos apsvērumus? Jo skaidrs, ka peļņa vairs nevar būt vienīgais, kas tagad nosaka lēmumus. Ja ir skaidrs, ka mums tagad ir klimata krīze, mums ir dažādi veidi sociālas problēmas, un šie apsvērumi neizbēgami arī bankai ir jāsastopās, jo arī kādā brīdī, teiksim, bankai jau arī nav izdevīgi, ka ir pietiekami liela sabiedrības daļa, kas, teiksim, ir nabadzīga, ja? vai ir pietiekami liela sabiedrība, vai, teiksim, apkārtējā vide ir tik sagrauta, ka arī bankai neizbēgami ir jāuzņemās kaut kādu veidu zaudējumus. Kā jūs balansējat šos dažādos apsvērumus ikdienā? Ir arī vēl citi instrumenti, kas virza uzņēmumu darbību, ne tikai, teiksim, īpašnieku un vadītāju vērtību sistēmu. Ja? Tieši tāpēc, ka mēs esam saistīti ar sabiedrību, ir, piemēram, nu, darbinieki. Ko no tevis kā no darba devēja sagaida darbinieki? Un mēs vasarā veicām tādu sabiedrisko aptauju, un tur bija divi jautājumi. Viens no tiem ir, cik svarīgi jums ir strādāt uzņēmumā, kura, nu, tādā, kura vienīgais mērķis nav maksimāla peļņa, bet arī strādāšana ar nu, cieņu pret dabu un cilvēkiem. Un apmēram puse, kāda pa 50% teica, nu, ka viņiem tas ir ļoti svarīgi vai svarīgi. Un tad tā kā kontrola jautājums, bet jo jūs esat gatavi saņemt mazāk algu, bet strādāt tādā uzņēmumā, nu, tur tas cipars vēl drusku samazinājās, un tur vairs tikai 30% respondenti saka, jā, ka viņi būtu gatavi. Bet tad ir arī vēl tāda, nu, teiksim, šī te progresīvā grupa, kur šie cipari vēl ir nozīmīgi lielāki. Ja? Un tātad, ja
tas ir kaut kas tāds, ko no tevis sagaida darbinieki, lai tu varētu piesaistīt labākos darbiniekus. Tu esi nu, spiests to savu robežu plēst plašāku. Tu strādā uzņēmumu ķēdē. Jā? Nu, faktiski šis darbs ar cieņa pret vidi un darbiniekiem, nu, nu, tā ir uzņēmējdarbības ilgtspēja. Jā? Tas ir tas, tie ESG burti, ar kuriem es ikdienā strādāju. Un piegādes ķēdē nenovēršam, agrāk vai vēlāk būs kāds, kas no tevis sagaida arī tādu sniegumu, jo peļņa jau vairs, nu es gribētu teikt sen, labi, nu sen relatīvi, nav uzņēmēji darbības, sakā, sekmi un vērtības vienīgais rādītājs, ir tie tavi partneri, kas no tevis kaut kādas noteiktas lietas sagaida. Īpašnieki, jo īpaši, ja tu esi starptautiskā, publiski kotētā institūcija, un gal galā likumdošana arī no tevis sagaida noteikti normu ievērošanu. Nu, tā kā tu reaģē uz visu šo, lai saglabātu savu konkurētspēju. Ines, vai tu no savām pozīcijām vērojot, teiksim, arī minēju šīs te dalības dažādās, teiksim, valsts organizētās sēdēs, kur neizpēkam arī jāskarās ar privātā sektora pārstāvjiem, vai tu izjūti kaut ko tamlīdzīgu arī, teiksim, kad, ka peļņa nav šis te vienīgais apsvērums, ka tomēr eksistē, teiksim, nosauksim par tādām morālām vērtībām arī, arī šādu veidu apsvērumu, kas figurē šajās sanāksmēs? Sanāksmēs droši vien figurē, jā, bet līdz noteiktai robežai, jo tas ir arī tāds interesants sanāksmu triks piedaloties un redzot, ka tev piekrīt, un tad, kad tas nonāk līdz realizācijai, ja tu nepasako līdzi līdz ministru kabineta noteikumu līmenim, nu tad tur var parādīties kaut kas pilnīgi cits, jā, bet ne par sanāksmēm, varbūt par tādu rīcību, un ja jau Adriana ir šeit, tad es tiešām gribu pateikt paldies Svedbankas, reaģēja kā uzņēmums arī uz vienu tādu nu, manu hobi iniciatīvu pagājušā gada pavasarī pandēmijai, kad mēs veidojām šo kustību paliec mājās. Un tā bija milzīga uzticēšanās, kad privātais sektors saslēdzās ar kaut kādu nu, tādu mazu cilvēku grupiņu, ja, kuri pat viens otru nepazina, un arī tāpat mūs atbalstīja mobili un citu uzņēmumi. Un tas rāda, ka rīcībā patiesībā ir pārmaiņas arī un tādā atbildībā par to, kas notiek. Bet tas, kas tajā konkrētajā gadījumā, piemēram, kamēr valsts pārvalde sāk reaģēt, mums jau viss bija noticis kopā ar privāto sektoru. Tā kā es teiktu, ka tur nu, vienmēr ir dažādi aspekti. Tu pieminēji pandēmiju, un pandēmija arī ir neizbēgama kaut kāds faktors, ko es vēlējos pieminēt, jo, manuprāt, arī Adriana minēja sākumā, kapitālisms mainās. Mēs pat neesam vēl patiesībā tīri tam pievēršies tam jautājumam ar to, kas īsti ir kapitālisms, bet nu pieņemsim, ka šī ir ekonomiskā sistēma, kas pielāgojās kaut kādu veidu apstākļiem, ja, kas varbūt ir negaidīti, un tās cilvēku uzvedības līdz ar to arī mainās. Mēs dzīvojām diezgan ilgu laiku ar tādu dziļu pārliecību, ka attiecīgi valsts uzdevums primāri ir vienkārši nodrošināt brīvā tirgus apstākļus. Valstī nevajadzētu iejaukties tautsaimniecībā, valstī nevajadzētu veidot pārāk aktīvi veidot uzņēmumus un organizēt dažādu veidu sociālās materiālās vajadzības. Privātais sektors, ja viņam ļaus darboties un ja mēs organizēsim privāto sektoru aktīvāk, tad viņš to pats izdarīs. Notiek pandēmija, un tas ir zinām veidu šoks, un pēkšņi mēs redzam kaut kādu veidu pārmaiņas. Pēkšņi valsts kļūst ļoti, ļoti svarīga. Valsts ir tā, kas patiesībā ļauj privātajam sektoram izdzīvot, un joprojām savā ziņā ļauj izdzīvot. Ja pēkšņi to saikni starp valsti un tirgu mēs redzam ļoti labi. Kā jums šķiet, vai tajā brīdī, kad notiek šis te šoks, vai notiek šis te kaut kāds apstākļus, kurā pēkšņi valsts nozīme pēkšņi pieaug, vai tajā brīdī no valsts puses tas mērķis ir drīzāk nodrošināt, ka, teiksim, tā atkal kapitālismam viss ir kārtībā, vai arī šī apsvērumi par cieņpilnas dzīves apstākļiem iedzīvotājiem ir vēl svarīgāki par to? Latvijā vai pasaulē? Vienalga. Tā kā jau tu saki, Andri, ar pandēmijas krīzi, lai pandēmija risinātu, kapitālismu principi bija lielā mērā jānoliek malā. Interesanti par to padomāt. Kad mēs kļūstam pavisam apdraudēti, tad tomēr parādās fakts, ka nu, tā ideja par to, ka tirgus dalībniekiem brīvi ļaujot darboties visiem, visi kopā mēs veidojam veselīgu sabiedrību, nu, tas tā tomēr nav.
Un manuprāt, ļoti skaidri parādījās ar šo pandēmijas krīzi, ka pavisam citi principi, nevis nacionālais koprodukts, nevis konkurence, bet solidaritāte, bet rūpes, citi principi kļūst, nu, mēs atklājās kā patiesībā centrālie, lai sabiedrība varētu pastāvēt. Un tad, man likās, par šo arī domājot, interesanti domājot par to cieņa, kā tas vadmotīvs šim festivālam, ļoti foršs vadmotīvs un ļoti svarīgi domāt par vērtībām. Bet man šķiet pat īpaši tagad pandēmijas kontekstā mēs kaut kā redzam, ka ar cieņu vien nepietiek. Man liekas, pat cieņu domāt ir par mazi, jo cieņa vēl mūs tā kā saglabā, ka mēs tā kā tie savu interesi maksimizējošie individi viens otru tagad cienam, ja, vai vajadzētu cienīt, vai kāpēc cienam, vai kā cienīt. Bet no cieņas vispār, un tā ir arī diskusija plašāk pašlaik, teiksim, globāli filozofijā, sociālā zinātnēs par rūpēm, kā principu, ko mums vajadzētu likt līdzās, ja mēs, ja mēs tā domājam, un Latvijā mēs to ļoti skaidri redzam, mēs dzīvojam tā kā zem tā brīvības karoga, tas brīvības princips mums ir ļoti, ļoti organizējošs kā vērtība. Vajag piesaukt brīvību un Latvijas valsts pastāvēšanu, un mēs daudz ko tā dēļ dažādos veidos lēmumus esam gatavi pieņemt, esam gatavi darīt. Bet brīvībai, un tad padomāt interesanti arī vispār par to brīvības konceptu, ko mēs ar to saprotam, bet brīvība un rūpes, un tas liekas tāds, kas tā pa ideju rūpes, tāds pavisam kaut kas tāds soft, kaut kas. Bet man patīk arī tā ideja, kas, ko Martin Uzbauma, amerikāņu filozofa, par ko runā, kas laikam jau esot no seniem grieķiem, ka cilvēks patiesībā, un man liekas, tas pandēmijā ļoti labi atklājas, cilvēks ir kā tāds augs, kā tāda puķīte, kura, lai augs augtu, lai uzplauktu, lai veiksmīgi augtu un būtu, dzīvotu. Tam vajag atbalstu, tam vajag dažādas struktūras, sociālas, kultūras, politikas, ekonomiskas struktūras, tādas, kas atbalsta tā augšanu. Citādi viņš veselīgi neizaugs. Un man liekas, tas kaut kā ļoti parādies, un man liekas, ir ļoti svarīgi mums kaut kā, man liekas, apjēgt, cik ļoti milzīga ir šī te pandēmijas krīze, un tiešām kaut ko no tā mācīties, jo kā jau arī tu saki, kas tagad būs, vai tagad kaut kā, kā tad valsts tagad rīkosies, vai tiešām sāksim pēc kādiem citiem principiem, kur mēs neliekam centrā konkurenci un efektivitāti un produktivitāti, kas vispār dzen visu globālo sabiedrību krīzē, jo tas rezultējās klimata krīzē, ja tās uzsvers uz produktivitāti un efektivitāti. Tā, kas mums ir tik pašsaprotams, kā var tas nebūt labi? Bet tas nav, mēs jau redzam, vai ne? Tagad jau, kad sākās plūdi jau pa visur Eiropu, ka nāk tuvāk, tad mēs jau sākam domāt, ka varbūt tiešām nav labi, vai ne? Vēl likās iepriekš, tas kaut kāds ārzemes ziņas. Bet tad jā, vai uz kuru pusi būs tas pagrieziens? Un te ir interesanti paskatīties arī tīri vēsturiski kapitālismu dažādus pagrieziena punktus. Teiksim, ļoti interesants pētījums. Viens ir tur pa 60. Gadiem, tas 68. Gads bija globāli, 1968. Gads bija dažādas sociālie uzdzirkstījuma kustības, studentu kustības, dažādas pretestības kustības bija tāds ļoti liels tāds sabiedrības viļņošanās un kaut kāds krīzes un kaut kāds revolucionārais moments, runājot par toreiz tur tās tēzes, teiksim, par to, ka mēs vairs negribam būt kaut kāda tāda rūpnieciskā sabiedrība, kur visi tikai tādi štancēti, ka mums individa radošums, brīvība, mīlestība, viss 60. Ja? Un tad ļoti interesants pētījums, vien divi franču sociologi izstrādājuši, kur pēc tam skatoties, kas pēc tam notika, teiksim, pēc tā 68. Gada un 70. Tās tie saukļi, ko tās kustības, tie studenti un tie pārējie, kā kritiku tā laika kapitālismam izvirzīja kā to, kas trūkst, pēc tam tas tika ļoti veiksmīgi kaut kā ietverts, to sāk izmantot, teiksim, korporācijas pašas. Mēs tagad par kreatīviem, brīviem, foršiem darbiniekiem, kur visi tagad esam, teiksim, open space,
Piedod, Adrien, es pārāk kritiski, bet tu man vari uzreiz atspēkot, Vinas, arī. Bet nu, tā, man likās ļoti interesants secinājums un tāds nu, pētījuma rezultāts redzēt, kā tā retorika, ar ko mēs mēģinām kritizēt to, kas nav labi, to ļoti veiksmīgi, nu, kapitālisms ir ļoti, ļoti dzīvelīga sistēma, un viņš tā kā to inkorporē un apēd sevi un izmanto to, tā kā, vēl, lai turpinātu savu veiksmīgu kaut kādu jauno transformāciju, jauno formu. Nu, un tāpēc tas ir atklāts jautājums, kas tagad notiks, jo, nu, liels pamats ir domāt, ka kapitāls ļoti veiksmīgi pārtransformē jebkādu kaut kādu kritiku, inkorporē sevi un turpina darboties tālāk. Un cik mēs esam gatavi tā turpināt dzīvot, ja mēs, nu, teiksim, atgriežoties tiešām pie tās pašas klimata krīzes. Tas nav sustainable, ilgspējīgi, vai ne? Uz vērtībām balstīt transformāciju, protams, paņem laiku un atsevišķos, nu, visos gadījumos tā laika nav tik daudz, lai šo te transformāciju sagaidītu uz vērtībām bāzēt. Tādēļ, protams, likumdevēja intervence ir vajadzīga un es personīgi kā pulkvežu mazmeita atzīstu kārtību un pavēles un likumus. Likuma intervencei arī ir pozitīvi aspekti, jo tie arī izlīdzina šo te konkurētspēju un nostāda vienādos apstākļos tos, kuri ir gatavi darīt vairāk ar tiem, kuri nav gatavi darīt vairāk. Ja, tā kā tur arī uzņēmējiem ir pozitīva ietekme. Ines, pārdomas par to? Vai pandēmija iezīmē drīzāk mēģinājums saglabāt kapitālismu vai drīzāk šie tie apsvērumi par cieņpilno dzīvi, jo to arī, protams, līdz ar savu darbību tev tas uzsvars bija skaidrs, ja, ka mums ir nepieciešams sniegt un organizēt dažādu veidu sociālo palīdzību un asistenci un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā to arī bija klātesoši lēmumos, ja, kas tomēr domāja arī par citiem apsvērumiem. Jā, nu es tā varbūt netik teorētiski, bet praktiski šoreiz tiešām un par Latviju, jo man tiešām bija iespēja būt klāt darba grupā, kurā skatīja, kā rīkoties pandēmijas apstākļos un kā tur tos daudzos miljardus vajadzētu Latvijā dalīt, kas mums pienāk šobrīd no Eiropas Savienības, jo mums ir gājis grūti. Un tas, kas bija interesantākais šajā visā filozofijā, ka automātiskā reakcija pārvaldei dalot šos miljardus ir iet pa to pašu taciņu, pa kuru mēs esam gājuši, bez pandēmijas. It kā viņas nebūtu bijis. Mums tur nepietiek naudas Nacionālā attīstības plānā tur, un tad mēs, nu, pieliekam klāt, un, protams, centrā mums ir ekonomikas izrāviens. Bet visi tie aspekti, ko mēs pandēmijā pamanījām par sabiedrības nevienlīdzību un grupām, kuras palika ārpus palīdzības sistēmām, kur tiešām varēja tikai ar sabiedrības atbalstu atrisināt šīs problēmas, tas viss vēl ar vienu bija nebūtībā. Un tad, kas bija savdabīgākais, ka diskusijās ar politiķiem, jo kas tad mums cits atlika, mēs sākām prasīt politiskajām partijām atbildību, bet tiešām jūs neredzat kaut vai statistiku par ienākumu nevienlīdzību Latvijā. Izrādījās, ka tie ir tikai saukļi pirms vēlēšanām, kas pēc tam arī beidzas. Mums nav īsti valstī ne tāda redzējuma, ne tādu vispār politiku un stratēģiju, kā tad mums tikt ar to nevienlīdzību galā. Un dati ir, diemžēl, diezgan nežēlīgi. Mums ir augsta un stagnējoša šī ienākuma nevienlīdzība, ļoti, ļoti ilga un augsta nabadzība. Būtībā mēs kā valsts nespējam pat uz to reaģēt. Un te es gribētu vienu mazliet citu pandēmijas perspektīvu iemesties drīkstu, kas man bija tāds pārdoms, jo tad, kad brīvprātīgi gāja palīdzēt šajā paliec mājās kustībā, protams, viņi deva arī tādu atgriezinisko saiti. Un viens no aspektiem, par ko mums nācās diskutēt, bija tāds, ka tad, kad atver tev durvis kundzīte, kas var knapi pastaigāt, un tu viņai es atnesu to pārtiku, tu jūties laimīgs. Es esmu palīdzējis cilvēkam, kam ir grūti. Bet dažkārt bija, ka atver tavs vienaudzis, piemēram. Jo bija iespējams, ka vien cilvēks pašizolācijā, varbūt viņam ir kāda hroniska slimība, viņš nevar iet ārā, jo viņam šī infekcija palielina tātad, nu, nāvējošos riskus, ja. Nu, es runāju par pagājušo pavasari, ka mums vispār bija vēl maz informācijas par Covidu. Un tad mēs sākām runāt, kas ir tas cilvēks, kam ir vajadzīga palīdzība, un te man patika tas, ko tu teici, bet pēc tam izlaboji. Tu teici, jānopelna cieņa. Mums jau tajā vārdā ir nopelnīt iekšā, vai ne? Un tad es sāku domāt, klausoties jūsos, kas ir tas cilvēks, kas pelna, ir nopelnījis vai nav nopelnījis mūsu cieņu, kāds ir tās struktūras. Un tad
mums parasti liekas, nu, kāds ir tas ideālais cilvēks, kuru mēs cienam, ja viņam ir ģimene. Šis jautājums jau nu, tā kā tiek skaļi debatēts, vai vajag būt bērniem, lai tevi cienītu. Ja? Vēl vajag darbu, ja? Jo tas, kas nestrādā, tas ir slikts, ja viņš tur uz mūsu rēķina dzīvo. Bet interesanti ir tas, ka es runājot arī ar daudz jaunākām paaudzēm, viņiem ir tāda pieeja, es skatos arī daudziem, varbūt arī šeit ir kāds reakcijas uz to, ka grib cilvēku ātri nopelnīt naudu, ja? Tā kā pelnīt tagad daudz ritīgi strādāt, un tad, nu, es negribētu teikt vārdu pensionēties, bet iziet no darba tirgus, es nezinu, ap 40-45 gadiem un labi pavadīt tālāk savu dzīvi. Ja? Es esmu dzirdējis par šādiem modeļiem. Tā kā es domāju, ka arī šīs izmaiņas sabiedrībā, sabiedrības vēlmēs un paaudzēs mainīs to, kā mēs vispār skatāmies uz šiem jautājumiem, un ātri tas nenotiks, bet tas arī būs jautājums gan par darbiniekiem, jo šobrīd mums arī vai netrūkst, mēs kā reiz runājam, darbinieki, mēs skatāmies tā kā uz migrācijas kaut kādu potenciālu, bet arī būs citi izaicinājumi, novecojas sabiedrība, cilvēki, kuri negrib strādāt, jo viņiem ir pietiekami ienākumi, tā kā es domāju, mums sagaida vēl daudz interesantas lietas. Jā, jā. Risinājumi tādām lielām problēmām parasti ir ļoti plašā mērogā meklējami, un es gribētu šajā diskusijā pievienot tēzi par izglītību. Par izglītību kā nu, individuālās labklājības pamatu, par izglītību, kas tev ļauj dzīvot dzīvi, kura ir bagāta, bet ne tikai ar naudu bagāta, bet ar iespējām bagātajam. Un vidusmēra vai švaka izglītībā tev to nenodrošina. Un te ir, protams, nu, stāsts vispār par izglītības kvalitāti valstī, un es domāju, tas ir pēdējās 10 gadus arī tā Latvijas diskusija, kur pirms 10 gadiem mums liekas, mums ir izglītība visi pilnīgā kārtībā. Tagad mēs sakām, o nē, mums vajag tā kā top un kvalitīvu izglītību katram bērnam Latvijā, un tad mums viss būs kārtībā. Un arī izglītība tādā nozīmē, ka kurā brīdī tev, nu arī, kad mēs savas dzīves nu, skatāmies un vērtējam, kurā brīdī tev parādās šī te vērtības sistēma un izpratne un tā kā vajadzība iesaistīties kaut kādu globālu problēmu risināšanā, brīdī, kad tu esi par viņām uzzinājis, ka tu esi izglītojies, ka tu esi to sapratis, nu nevelti, klimata krīzē aktīvāk iesaistās tie uzņēmumi, kuru darbinieki ir zinoši, kur ir izpētījuši, kur ir sapratuši šīs globālās sakarības, nevis tie, kur neinteresējās. Tātad īstenībā mēs nonākam pie tādām core lietām, pie izglītības kā fundamenta. Un tad vēl es gribēju piebilst to par to gribēšanu nestrādāt, tas, kam es ticu, ka viņi negrib strādāt jebkuru darbu. Varbūt nejēg pilnu darbu, bet tad, ja viņi varētu atļauties nestrādāt, viņi vienalga, viņi kaut ko gribēs darīt. Kaut ko, kas ir jēgpilns, kas dod piepildījumu, jo tā ir cilvēka dabas neatņemama sastāvdaļa. Nezinu, vai tā, varbūt tā ir mūsu paaudzes atbilde, es tā, nu, tas pieļauju, ka mēs zinām. Man interesanti būtu īstenībā, ko domā arī nu, cilvēki, kas ir cita paaudze, jo tas darbs kā tavs piepildījums, man liekas, ka tas tomēr ir tas, ko vecmāmiņa vienmēr saka un stāvēja dobē, kamēr viņu aiznesa no dobas, ja? Bet vai tiešām tā ir arī mūsdienu sabiedrībā, jo varbūt, ka ar to, varbūt, ka cilvēki tiešām izlīdzsvaro, vai ne, tās lietas, un viņi varbūt par to vispār rosīšanos kā tādu, protams, ja, un to mēs redzam, piemēram, valstīs ar sabiedrības novecošanu, piemēram, no Japānas kolēģi, ja, viņi pensionējas, viņi vēl ir ļoti moži un spēcīgi, ja, un veseli, un tad viņi pāriet strādāt nevalstiskajās organizācijās, bijušie lielu uzņēmumu vadītāji un diplomāti un spēciņi šo sektoru. Tā kā varbūt, ka tā rīcība būs tāda, bet varbūt nebūs, jo es zinu, ka manai paudzē, kur izdzīvoja 90. Krīzi, kad nebija īsti ne apavu, viņi grib tagad attēsties ar kaut kādām mantām. Mums ir draugi, kuriem ir tur kaits, motocikls, nu viss pēc kārtas, ja, jo visu vajag tev mājās. Ja. Un es nezinu, vai kāda būs tā nākamā paudze. Man pat nav prognozes, jo es varu tikai ar savas paudzes acīm to redzēt. Varbūt tad šis ir īstais brīdis to nākamo paaudzi iesaistīt, jo mēs esam iezīmējuši vairākas tēmas, gan pandēmija, gan darbs, gan teiksim, valsts nojāgums un tā tālāk.
varbūt no klātesošajiem iespēju jautāt vai arī izteikt komentārus vai kādus iebildumus, vai nu vispārīgus, vai arī iespējams mērķētus uz kādu konkrētu personu. Mums ir atlikušas aptuveni 11 minūtes, un mēģināsim tad demokratizēt šo sarunu vēl vairāk. Tiem, kas vēlās izteikties, jums ir iespēja vienkārši pacelt roku, un tad, ja es nemaldos, tad būs persona, kas jums atnesīs mikrofonu, lai jūs varētu pajautāt jautājumu vai izteikt komentāru. Vai ir kāds drosmīgais? Jā, mums ir tur. Mēs redzam, Igor piecelies tev, rekur šeit atnesīs. Halo? Jā, paldies. Man sauc Igors Kļaviņš. Un man liekas, tas viens jautājums, ko to arī uzdevi, ir, vai pandēmijas, šīs te lielās investīcijas, kas mums ienāca, bija mērķis stabilizēt tirgu un uzturēt tos visus tirgus mehānismus arvien vairāk. Un, teiksim, tas, ko esmu pamanījis, ka tas... Principā drīzāk bija mērķis stabilizēt tādu valsts noturēšanos kopā, jo sākās kaut kādas arī pretenzijas, protesti par atbalsta trūkumu dažādām nozerēm, tur bija frizieri, tur citas sabiedrības grupas vienkārši netika līdz kaut kādam atbalstam. Un man liekas, ka tie lielie tēriņi, kas nāca arī, piemēram, 500 eiro par katru bērnu, tas atbalsts, viņš bija tāds kā priekšvēlēšanu selektīvs populisms, drīzāk nevis rūpes par iedzīvotājiem, bet apstākļi tā sakrita, ka nāca pašvaldību vēlēšanas, un tagad arī vēl vienas vēlēšanas nāk arī. Tad izdevās kaut kādā ziņā sabiedrība izcīnīt to atbalstu. Vismaz tā es to visu laiku jūtu, ka līdz ar pandēmijas sākumu, tas atbalsts bija ļoti, ļoti maz, ļoti selektīvām nozarēm, ja es nemaldos pat domāts tikai un vienīgi turismam, pēc tam tas tika nedaudz paplašinās, tad vēl, un tas tā kā tā aizgāja. Bet tas nāca ar spiedienu no sabiedrības, no arī nevalstiskā sektora, tādā ziņā. Bet es neredzēju no valsts tādu mērķtiecīgu vēlmi stabilizēt šīs dažādās sistēmas. Jā, tā. Paldies, tātad sabiedrībai bija jācīnās par cieņu. Varbūt papildinošs komentārs vai jautājums? Kas nav obligāti jābūt saistītam ar to, ko Igors tikko minēja? Pārdomas no publikas par to, vai kapitālisms un cieņpilna dzīve ir kaut kas savstarpējs savienojums vai nesaskanīgs? Vai arī iespēja uzdot jautājumu? Nika, lūdzu. Sveiki, mani sauc Niks. Man varbūt tāda bišķi provokatīva doma. Es domāju, mēs te īsti nerunājam par to, kas tas kapitālisms tāds ir. Varbūt katrs runājam pēc savas sapratnes. Tā mana viena no definīcijām, kuru es izmantotu, būtu, ka tā ir sistēma, kura uzņēmumā kapitāla ieguldītājs kontrolē šī uzņēmumu un veido tā uzbūvi tā struktūru un darba ieguldītājs tikai saņem atalgojumu. Un viņam šī teikšana šajā uzņēmumā nav. Un tādā plašākā sabiedrībā tas varētu būt ok, tas varētu būt tā kā viens no darba organizēšanas veidiem, un, protams, tur varētu nebūt nekādas, varbūt, pretrunas ar cieņu, manuprāt. Bet tad ir otrs variants, kur tā realitāte, kur dzīvo ļoti liela daļa Latvijas sabiedrības, kur tu nevari tā kā citā formā darboties, tu nevari kļūt par pašnodarbināto, tā ir tomēr niša, kur tev ir vajadzīgs kaut kāds specifisks prasmes vai kaut kas tāds, tu nevari veidot savu uzņēmumu, tu neesi tik turīgs, lai varētu to izveidot, un tad tu esi spiests iet šādās darba attiecībās. Un iepriekšējā vakar bija viena diskusija par cieņu, un tur tika izmantot divi jēdzieni izšķirti. Cieņa kā respekt, kā cieņa, ko cilvēki pauž viens pret otru, ko varbūt kāds var nopelnīt arī, kā mēs te runājām. Un es neredzu tā kā nekādu problēmu šeit, ka tu varētu būt šādās darba attiecībās un cienīt kā respekt viens otru. Bet vai tadī brīdī, kad tu esi spiests doties strādāt uzņēmumā, kurā tev nav nekāda teikšana un tev tur spiež tava nabadzība, teiksim, tā iet strādāt, vai tu nezaudēsi savu dignitī šeit? Jo tas nozīmē, ka tu pavadi katru dienu ļoti ilgu laiku savas dzīves, strādājot kaut kādā struktūrā, kur tev nav nekādas teikšanas par to. Paldies. Es niekšu iespēju reaģēt varbūt uz Nika, varbūt arī Igora komentāri, jo jūs vēlaties.
reaģējot uz to pirmo, man liekas, pandēmija problēma bija tāda, ka mums bija tik daudz naudas, mums vēl ar vienu būs tik daudz naudas, cik mēs īsti neesam redzējuši. Mēs vienkārši viņu tērējām. Un tad mums ienāca prātā, ka varētu tā tērēt un tā tērēt. Zinu, ka tas ļoti slikti izklausās cilvēkiem, kur strādā privātā sektorā un pelna šos nodokļus un nākamām paudzēm, kur atmaksā šos kredītus, bet tā bija skarbā realitāte, mums vienkārši vajadzēja ātri satērēt visu. Un tāpēc es pat vispār personīgi es nejūtu nekādu dižu stratēģiju, jo tā, un pat ja viņa bija, viņa īsti nestrādāja, jo būtībā es atceros, ka bija viens tāds brīdis, kad tie uzņēmumi patiešām sāka gāsties. Mums vēl vajag atbalstu, mums vēl vajag atbalstu, mums vēl vajag atbalstu, jo visi gribēja, protams, tās kompensācijas. Un tad tas jautājums bija tāds, hei, mums taču ir pārkvalifikācija. Ja strādā tā ideja, ka cilvēks grib vienkārši strādāt, ja, tad viņš ietu pārkvalificētos un strādātu kādā citā jomā, bet neviens jau īsti negribēja pārkvalificēties, gribējās nu, saņemt to kompensāciju, un tad, cik es dzirdēju arī, ka daži uzņēmēji sūdzējās, ka vairs nevar tos cilvēkus dabūt atpakaļ darbā, jo viņi ir nu, tā labi atpūtušies, tad viņi atnāk vēl paprasa atvaļinājumu savu, ja pēc šīs dīkstāves. Tā kā tur bija ļoti interesants tās praktiskās perspektīvas, bet par to dignity es tomēr gribu paspēt pēdējās minūtēs, jo man droši vien vairs nebūs iespējas iemest, jo es arī domāju par dignity daļu patiesībā vienu brīdi. Un tad es domāju, kas ir tie mēs, kuriem pienāks cieņa, un kas ir tie citi, kuriem nepienāks cieņa. Un tas, kas šobrīd notiek, es cita tēma, bet uz Latvijas robežas parāda, ka mēs tomēr uzskatām, ka ir cilvēki, kuriem nav šis dignity. Un līdz ar to, es domāju, tās būs tās atbildes, kuras mums būs, nu, migrācija būs neizbēgams fenomens, ja? Un es domāju, mums būs jāatbild uz jautājumu, kas esam mēs, un vai mēs esam šeit mēs, vai mēs esam mēs kaut kur tālāk. Un tas būs milzīgs cieņas jautājums, kuru mēs vēl, manuprāt, nemākam atbildēt. Varbūt komentārs Nikam, ja? Nik, man liekas, tu ļoti skaidri tādiem saviem vārdiem izteici jau klasisko Marksa tēzi par to, ka tajā brīdī, kad ir jāpārdod savus laiks, lai vienkārši varētu izdzīvot, kad nu, tur ir cieņa zaudēta. Un tad tu pats gan arī teici, nu jā, bet ja tā ir tikai viena no, ja tā ir izvēle un ja ir vēl varianti, varbūt uzņēmējs, varbūt pašnodarinātājs, tad varbūt ir okay ar to kapitālismu. Nu, viens varbūt tikai komentārs tāds, ka svarīgi ir tas, ka pat ja ir vēl varianti un nav absolūti cieņu zaudējot jāpārdot tas savus laiks, lai izdzīvotu. Būtiski, man liekas, ir tas, ka mēs, ja mēs skatāmies pa 100 gadu, teiksim, griezumā, tāds neregulēts vai ļoti minimāli regulēts kapitālisms, kur vienkārši viens ir darba devējs un otrs ir darba ņēmējs, tam ir tendence tādā ilgtermiņā tam darba devējam kļūt aizvien turīgākam un tam darba ņēmējam kļūt aizvien patiesībā nedrošākā un lielāks nabadzības situācijā. Tā kā tas, man liekas, ir būtiski domāt, jo it kā liekas, nu jā, nu kas tur slikts, ja es tā izvēlos un man par to maksā, bet ir svarīgi skatīties tādā makro statistiku, kas, un tas nav mans pieņēmums vai izdomājums, kas vienkārši konkrēti ar datiem parāda, ka minimāli regulēts kapitālisms veicina to, kam jau ir aizvien lielāku turību un atņem aizvien vairāk relatīvi skatoties tiem, kam ir jāpārdot tas savs laiks, tā kā tur ir vērts par to padomāt. Mums ir aptuveni 2,5 minūtes, vai nu jūs kāds uzdodat jautājumu, vai arī es uzdošu to pēdējo jautājumu. Un tas būšu es. Tātad, šī ir vienotām diskusijām, droši vien, kas varētu ilgt vēl pusstundu. Tomēr mēģinot kaut kā noslēgt to, lai ir zinām veidi tāds, vai nu, ja ne punkts, tad komandas diskusijai. Kas varbūt būtu jūsuprāt tas priekšnoteikums, lai šāda veida jautājumus par kapitālismu un cieņu nemaz neizvirzītos? Jo skaidrs, ka tiklīdz mēs izvirzam šo jautājumu par kapitālismu un cieņu pilnas dzīves apstākļiem, mēs jau identificējam kaut kādu veidu problēmu. Vai jūs redzat jeb kādu veidu priekšnoteikumu, kas mums palīdzētu nonākt situācijā, kur šāda veida jautājums nemaz nerastos? Tie var būt mikro līmeņa risinājumi, makro līmeņa risinājumi, tie pat varbūt nebūt, tiem nav obligāti jābūt risinājumiem, varbūt kaut kādi, jebkāda veida morālie principi. Okay, varbūt, kamēr jūs apdomājaties vēl tā īsi, nu var sakot, atgriežoties pie idejas, ka kapitālisms ir tomēr tas plašāka sociālā kultūras politiskā konteksta sastāvdaļa savā ziņā. Nu, kapitāls ir jāskata kontekstā ar
plašākas sabiedrības vērtībām. Un tāpēc man šķiet, un tas nedaudz arī piekrītot Adrians teiktajām par izglītību, var sakot, kur ir tā ir viena iespēja. Nu, kā mēs varam pārdefinēt, var sakot, kā mēs izprotam, ko nozīmē. Man liekas, svarīgi, ko nozīmē cieņpilna dzīve, jo te jau iezīmēs, ka it kā intuitīvi skaidrs, bet patiesībā mums ir tāda, varbūt tāda diezgan šaura savā ziņā izpratne par to, kā tad to cieņu nopelnīt. Un ja mēs tā kā varam kaut kā sabiedrība diskutēt, domāt kopā un paplašināt to savu izpratni par cieņpilnu dzīvi, par tām vērtībām, uz kādas mēs gribam, lai organizē mūsu tirgus sistēmu, tad tam nav jābūt pretrunā. Bet te ir jāpaplašina, man liekas, mums tas naratīvs pašiem par sevi, ko nedaudz, man liekas, jau savā ziņā iesāka, gribēja sākt Levits, apzinoties savu tiešām tādu simbolisko prezidentu lomu, ko mēs arī no viņa gaidām, vai nesākt par to, ka solidaritāte, sociālais taisnīgums, bet arī nevar no viena cilvēka visu, bet tiešām šis mums visiem tas dialogs ļoti apzināti par to, pēc kādiem principiem mēs gribam dzīvot un apzināties, ka mēs varam organizēt. Un kā mēs organizēsim, lai nav pārāk liels pretstats starp kapitālismu un cieņpilnu dzīvi. Tas ir organizācijas jautājums. Paldies, Adriana. Kapitālisms ir labs, kamēr izpildās trīs nosacījumi. Pirmkārt, tas rada preces vai pakalpojums, kas ir, pēc kurām ir vajadzība un kas ir jēgpilns un padara mūsu sabiedrību labāku. Kamēr tas dod cilvēkiem jēgpilnu, tādu piepildošu darbu un ļauj iegūt taisnīgu atalgojumu. Es nesaprotu, kāpēc tu negribi, lai prasi jautājumu, ja? Jo man liekas, man ir brīnišķīgi franču kolēģi, kur vienmēr saka why, un man liekas, mums vairāk vajag uzdot sev jautājumu, kāpēc mēs kaut ko darām un kāpēc mēs vispār kaut ko cienam vai necienam. Tā kā es teiktu, ka es nemaz negribu atbildēt uz to jautājumu. Labi, paldies jums liels visiem. Paldies Inesei, Adrienai un Lienai par to, ka piebierojās šodien manu šo diskusiju, ko organizēja Friedrich Ebert fonds. Noslēdzošais teikums ir par to, ka festivāls Lamba vēl nav, protams, noslēdzies. Lai arī diskusija, protams, bija tieši tik laba, ka mēs arī varētu šobrīd visi iet mājās, bet mēs aicinām vismaz attālinātos skatītājus turpināt sakot līdz arī citiem pasākumiem mājaslapā festivalslamba.lv. Un jo īpaši šis ir svarīgi tiem pasākumiem, kuru tiešraidz ir nevien saruna festivāla lampa mājaslapā, bet arī citos sociālajos tīklos, kā piemēram YouTube un Facebook. Citādi liels paldies jums visiem, kas šodien bija klāt ar mums. Aplausi mūsu viesiem uz skatuves šodien un turpinām mūsu saruna festivāla lampa arī citās diskusijās.